Sveiki visiem! Šodien ar jums atkal ir Pumaisīgs. Turpinām savus piedzīvojumus spēlē Spore. Iesim medībās mēs tagad. Cerams, arī kaut ko nomedīsim. Nevis mūs nomedīs. Jā, te kaut kāds līkītis. Domāju, paēdīsim. Tas nekas, ka tur mušiņas lido. Kas dabīgs, tas nav. Kā tur bija? Es neatceros. Kas dabīgs nav vainīgs, nē, nebija tā. Kas tas, kas, ko tu te lieni? Kas tu biji pirmais jau iet pie manis pats? Diezgan hardcore te iet. Redzat, kā redzat, viņi jau... Mēs jau pašā pirmajā minūtē jau nomirstam, te diezgan hardcore iet. Protams, šī spēle jums ar interesi nenogalinās, bet nu... Aiz dusmām jūs varat kaut ko sadauzīt. Es ceru, ka vismaz ar mani tā nebūs, es cīnīšos līdz pēdējiem. Un jūs to redzēsiet. Aiziesim... Tā, kur tas gudrītis bija? Ā, viņiem te ligzda netālu, tāpēc... Viņš uz manis tā arī tā uzskrēja dusmīgs. Nu, panāc šurp, panāc, panāc. Es varu šitā izdarīt. Nu, nāksi? Vai bail? Bet jūs te divi esat pret mani vienu. Aiziesim mūsu jēriņus pamedīt. Man te jēriņi bija. Re, kur viņi ir, man tikai viens. Vienu tik atlika nogalināt. Te pirmīt šitas atkal viņš iet. Es kā eju jēriņus savus ēst. Viņš nāk uz šejienu. Laikam viņa jēriņa personāli. Es domāju, paēdīsim ātrāk un tīsimies prom mēs, ka no šejienes. Jo viņam, nu, nepatīk, ka viņa tur... Nu, skrien, skrien. Kas tev galīgi sagāja? A, ka... Es nesapratu, kas tagad notiek, Evu? Kas notiek? Ejiet, da labi. Ā! Ā, apokalipse notiek. Tik mēs vēl nepaspējām neko izdarīt, te jau apokalipse mums traucē. Skrienam ligzdā, mūs te neviens neaiztiks. Šie arī tur kaut ko trakie vispār. Nāksiet ar mani kauties? Nu, kopā ar mani, ne pret viņu. Savādāk. Viņi mani apbiežo, var pat tā pateikt. Es pat viņus negribēju medīt, bet nu man citas izvēles nepalika, kā viņus dabeigt viņu rasi, jo diezgan agresīvi ir. Paēdīsim no šī līkīša un atlika mums tikai vienu tādu nomedīt. Tagad jau tas astoņkājis, es tā viņu iesaucu un mana cilts tā iesauca. Kas tas pat pie velna? Es nesaprotu, viņi no visām malām skrien un mani ēd vienkārši. Uz mums laikam tiek veikti uzbrukumi, ir re, kur manējie jau palīdz. Zinās, kā līdz te ne pie nepareizajiem. Es tā skatos, viņi te jau ne pirmo reizi ir pabijuši pie mums, mūsējie jau te. Zini, kādas lietas te notiek. Mums atlika tikai vienu. Jā, atliek mums tikai atrast mūsu jauno. Rasi, ko mēs varam iznīcināt, viņi jau iet. Un viņš jau iet un sargā viņus. Tas tiešām, nu, nav kaut kā, nav godīgi. Kāpēc mūs neviens nesargā? Mēs paši sevi sargājam, lai viņi mācās arī paši sevi sargāt. Jā, mēs šo rasi iznīcinājām. Viņi re kur aizlido, bet tas... Es nezinu, man bail pat viņiem acīs ieskatīties. Viņš ar mani ir neitrāls. Bet viņš skraida pārāk ātri, es gribēju ar viņu padraudzēties. Bet nu labāk. Nemēģināsim savādāk, vēl nesaprasimies, konflikts radīsies. Un konflikts būs letāls, protams, uz manu pusi, jo mēs neesam nemaz nekaut kādi terminatori, kas varētu te pusi pasaules cilšu iznīcināt. Tā skatos, viņš staigā, pastaigā pa savām zemēm un es te... Cerams, viņš mani nepamanīs. Ceru vismaz.
Jo es tiešām neko sliktu nedaru. Nē, viņš mani pamanīja. Sarku, viņš mani tagad neuztaisīs kādā kotletē. Da labi. Pie kā es te atskrēju? Nu tak skrien! Ak, Dievs, viņš, es domāju, viņš man seko. Tā, kas jūs te tādi par ananāsiem? Viņi tikai čārģot māk, bet es ne, viņu, vot, man nepatīk. Man puse te cilšu nepatīk, katram ir savi plusi, ko viņi vēl māk izmantot. Un kad man būs maz dzīves, man jau tā bija, tu it atskries vēl viens. Un, jā, es nomiršu. Tā sanāk. Bet nu pagaidām viss vēl ir labi. Paēdīsim. Un tad dosimies mazos. Viens noslīka. Es ceru, ka nē, tu būsi mani nākamā. Kur aizjozi? Tā. Es domāju. Lai viņš skrien uz manis. Skrien, skrien. Kas tas tāds? Tev palīdzēšu. Ej, viņš no manis baidās? Ejiet, da labi. Kā viņš var man no manis baidīties? Varbūt esmu pārāk slepkava tāda dusmīga, kas visus pēc iespējas mēģinās izvaktēt no šīs zemes. Bet nu, pagaidām mums iet viss labi. Es domāju, tas ir mans sargengelis, ceru. Paņemsim kociņu un parādīsim. Kur tu aizskrēji? Davai cīnies. Draugu vairs nav kas palīdzēt. Ej, tā labi. Kas notika? Tak sīt. Pēpējas nelieli ladziņi. Jā, tā. Jā, mēs mums prātiņš izauga, viņi pazuda divas lietas, labas lietas. Tas man patīk. Bet mums vēl paliek vēl viena stadija, ko mums vajag iziet. Un tad jau būs nākamā mūsu cilts stadija. Nevis mana personālā. Jā, mums tikai viena paliek un... Es domāju, ka ceram šajā arī epizodē mēs to izdarīsim. Lai jums būtu interese, kas būs tālāk. Es ceru, ka kādam vismaz būs tāda interese un jā. Jo tad tiešām ir tā, kas mums jūs tādies. Pie viņiem labāk nelīdīsim. Domāju, vēlāk draugi arī vajadzēs ne ar visiem tikai kauties un medīt. Un tad tu pēkšņi no muguras kaut kur uzskrien uz tevis. Jā, tas diezgan... Nediezgan patīkami, bet es negribu kauties ar tevi. Kāpēc es skrēju viņam virsū? Tiešām gribi nomirt, vai? Tā, mēs varam sev veikt upgrade'u. Mums paliek tikai mūsu partneris. Pa kur visi pārējie? Nosita, vai? Pastāsti, jā? Nezini? Nu, nezini. Nu, varbūt pateiksi tomēr, nu. Nu, pasaki. Nu, labi, neteiks, kā gribi. Jā, jā, esmu Michaels Jacksons vienkārši. Kad es vai tā Michaels Jacksons dara? Nu, darīja. A, varbūt tomēr, kas to lai zina, ne viss tik ir zinājums. Katram ir savi noslēpumi. Jā. Tagad pastīsimies, ko mēs varam mums uzlabot. Speed. Tas ir, man liekas, kaut kāda inde, cik sapratu. Baigi diezgan laba lietiņa. Dzīvības trešā līmeņa un vēl speed. Un kur mums viņš jāliek? Es domāju, ka mēs viņu liksim tuvāk mutēji, jo mēs tad kausimies ar... Klausimies ar priekšu. Tā, un nākamais, ko es domāju, ko pirktas, ir šis spur price. 250 DNK punkti, bet strikes 5. līmeņa.
Mums tagad ir 4. Kopā būs 9. 9. Līmenis. Tas jau nu gan būs mums tāds bonus cīņā. Es ceru, ka viņi nebūs vienmēr stiprāki par manim, jo pagaidām tā tikai liekas. Nē, nu, protams, ne visi ir stiprāki. Varu arī kādu stiprāku pa vienam. Bet lieta tāda, ka viņi visu laiku baros steigā. Tas ir tas... mīnus. Vai arī plus. Bet nu jā. Kādas mums te tikai rases? 2, 3. 3 ciltis jau iznīcinājām. Kas mums palika? Krauks, rauks. Viņi arī diezgan spēcīgi. Mēģināsim viņus izmocīt uz mūsu teritoriju. Bet arī iemēģināsim mūsu. Man diezgan labs kombo sanāk. Uzreiz tiek viņš izrekots. Protams, ne visi par to ir priecīgi. Tikai nezinu, kāpēc es nevaru spītu savu izmantot, bet nu, izrakosim mēs arī bez sava spīta. Ātri pāēda, mēda, mēda, ēd, beidz dejot. Tu tev atkal vēl viens leks virs. Jā, jā, mēs nomirām. Bet nu, mēs vēl atnāksim, atriepsimies. Tās vēl nav beigas, ziniet. Jā, mēs tagad atkal piedzimam, dosimies atkal uz to vietu. Viņi te kaut kur bija. Pats, jā, re, kur viņi ir. Tūlīt atkal mēs varam izmantot savu spītu. Un da labi, es necicu, ka tikai vienreiz savā šajā cilvēciņa dzīvē var izmantot spītu. Nu, skrien uz manis, ja tu tik varonis esi tāds. Es tevi labprāt. Nu, tu ilgi skriesi uz manis. Nu. Tā viņš jau dusmīgāks paliek. Man padējot? Jā, uz šitā. Es nezinu, kā es to izdarīju, bet viņš pats laikam sāk. Viņš dusmīgs arī paliek, viņam apnīk gaidīt. Nē, tā jau ir pārāk traki. Tagad nesaki, ka tagad tas otrais skries. Ātri pāēdīsim. Mums atlika tikai vienu vēl tādu. Un tad atkal vēl vienu un paliks tikai pēdējā. Nē, vēl 2, 3. 3, 3. Mans plāns ir izrekot visu šito apkaimi. Nē! Vai cīnies! Cīnies! Mums tikai viens palika, nenomirsti, cīnies. Jā, paspējām. Tad mēs varam paēst. Mēs dabūjām Z-tauntletu kaut kādu, kas mums deva straikam, 3 līmeņus priekš. Tā, paēdām un aiziesim pastīties, kas mums te, kas jūs tādi stipri esat. Ā, jūs galīgi te vāji esat. Ar jums arī kā nebūtu, vajadzētu nebūtu. Nu, nevajag būt problēmām. Tas, ka vienīgi es tagad varbūt daru lielāko kļūdu savā. Šīs cilvēciņa labi radības. Bet, nu jā, viņi visi baidās, redz, ka es pārāk stiprs esmu. Nu, nē, tomēr kāds uzdrošinājās. Ot, vienīgais plus ir tas, ka viņiem ir ļoti daudz dzīvību. Un ja viņi barā mani slānītu, tad arī viņi noslānītu. Ceru, ka es tagad nenomiršu. Nē, tagad ir fallback. Fallback uz nelielu attālumiņu. Tur vēl līkis ir, aiziesim, paēdīsim. Viņi vēl pakaļ skrien, jāskrien tālāk. Skrien. Kierenes gribat uzspēlēt. Ā, ko, priecīgi, jā, priecīgi maitas. Citu tavu bērnu izrakošu. Ej prom! Man vajag ātri paēst. Paldies, ka tu te vēl guli.
Paldies, paldies. Tā tagad dzīves būs. Aiziesim nomedīt šo ākstu. Tavs bērns arī pierēdzis. Diezgan nav tā bailīgi staigāt ar saviem bērniem. Tas, ka nav domas, ka tu tie nomirsi, es viņus apēdīšu. Labi, ka viņi vismaz tik skatās. Tā, dadzīt mēs jau nedadzīsim. Kaut vai var pamēģināt, bet viņš skrien kā idiots. Uj, atvainojos. Bet, nu, pastaties, panika. Nu? Ak, Dievs, viņš pie saviem draugiem. Ai, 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 kas notika? Ā, viņš aiztiek. Viņš mūs apēda. Jā, diezgan neveiksmīgi kombo man sanāca tikko. Bet nu, tas mums netraucē. Tas mums netraucē turpināt cīnīties. Un atbrīvot mūsu zemi. Ah! Labi, labi, viss. Aiziesim, aizskriesim līdz tam līkim, paēdīsim no viņa un tur atgriezīsimies. Mums vēl tikai četri palika. Ai, viņi mūs vēl pakaļskrien. Darīsim tāpat kā ar pirmo. Nē, šis vēl pakaļskrien un koši pirmīt kaut kāds. Ā, nu rekur. Tagad tikai jāatrod tas līks. Tur vēl vienu rasi atradu. Tā, nu davai, laižās lapās. Kas dusmīgs esi, jā? Es domāju, ka es tevi mierīgi izrakošu. Jo barā viņi tikai stipri ir. Tāpat kā burlas. Taisnība viņi ir. Tagad mēs tikai, nu... Tā paēdām. Un dodamies uz pēdējo trīs radību medībām. Uz priekšu čaržojam. Atkal mums spits pazuda. Ā, ne, parādījās. Ja mēs tā viņu sātri izrakosim, jo mums tāds episkais kombo ir. Ar kociņu metīs, vai? Viņš kociņu paņēma. Mierīgi. Pareizi nomet kociņu. Es aiziešu paņemšu kociņu. Ā, viņi visi uzreiz bēk. Nē, tev es nemetīšu. Viņš ir nelaimīgs. Nē, dusmīgs. Nekas. Vēl palika tikai divi tādi. Radības, divi tādas radīmiņas. Ko izrakot. Mums jau dzīvības tik pat, cik viņiem. Nu? Opa! Tā vēl ir jāmāk. Kur viņi aizskrē, nu? Ko, bailes, jā? Pagastāvi uz vietas. Ak, Dievs, nu ir labi skrienat. Stop. Beidzot. Tagad jau viņi nekur nebēgs. Jo jēgas nav, tik un tā nomirs, ja nē, es tad kaut kas cits. Opā, šitie baigi stiprie. Stiprie mums ar viņiem. Pagaidām kontakta nebūs. Dosimies skatīties uz tiem puniem. Viņi, manuprāt, arī bija stiprāki par mani, bet, nu, tas man jau netraucēja izmēģināt. Un eksperimentēt mēs saglabāsimies. Varam, protams, nobanot kādu no servera par čītošanu. Man adminu iedeva owneris. Esmu krūts, jā. Īstenībā tas bans nozīmē to, ka es varu uz kādas tur, piemēram, uz kur, piemēram, man tur skrēja virsū, nobanot, un viņi tad šajā spēlē vairs nebūs.
Viņi arī diezgan vāji. Domāju, pamēģināsim uzčāržot viņiem virsū. Dusmīgi jūs. Opa, kas tas bija pie velna? Kas tas bija? Kas nozaga? Kas tas bija? Kas tu tas esi? Ah. Ah, tu. Filidor. Fildor. Man te notiek cīņas, viņš tas zog. Manu lūtu. Nu, nekas. Patīka man. Ej, vēl vienu. A, kas būs, ja mani savāks? Ha, ha, ha. Nebūs tev. Nebūs, nebūs. Nebūs mana, manas ēdamo un manu sieriņu uz tajā aiztikt. Palika vēl trīs punus. Trīs puni jātika tikai. Tik auli pēc tam tos mēs savāksim. Atvainojās. Savāksim. Bet no sākuma šis mērkakis jānokir. Oi. Nu tu gan mums drosmīgs. Protams, kas gan neaizsargātu savu dēlu vai brāli vai kaut kas. Kas viņam tas bija? Brāļa dēls. Krustēvs vai kas tas bija? Es nezinu, man tas neinteresē. Kā reiz tagad mēs savu invāziju varam piebeigt un doties atpakaļ uz savu ligzdu. Veidot savus uzlabojumus. Savam agresīvajam ciltas biedram pagaidām vadība karalis vai kas tas ir vadonis barvedis vēl nav viņš bet nu jā 323 DNK punkti domāju jā varēs kaut ko cerams kaut ko labu tādu kas mums noderēs tiešām ko viņš apstājās man nepatīk viņš kaut kā viņam smadzenes vēl jāaug augt un augt. A, kur visi pārējie pazuda, es tā nesapratu. Pēdējo reizi, kad es atnācu, te bija tikai viena vecene, i tā pazuda. Gribu teikt, tas vod, kugis atnācu. Pa čomba, nā, čurpu. Tralala, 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 lalala. Tiņ, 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 tiņ. Aizskriesim uz ligzdu. O, redzējāt, kā vajag? Nāfik to olu, es uztaisīšu jaunu. Get wrecked 360 noskopa. Tas bija paļu bomu. Jo savādāk tā nevar vienkārši ar kaut kādu papēdi. O, jā, mēs te varam ļoti daudz ko pat uzlabot. Un tagad man ir izvēle manās rokās. Es varu vai nu čārģu uzlabot. Bet jāatcerās tas, ka čārdž man ir jāizmanto tikai tad, kad es esmu ļoti lielā attālumā. Bieži vien sanāk tā, ka čārdž ir, o, piektais līmenis vēl labāk. Diezgan liela izvēle, strike. Strike. Strikes man ir ceturtais līmenis. Kas te vēl ir labs? Es kaut ko biju atradis, kas tiešām būtu man vajadzīgs un noderīgs. Tik es neatceros, kur... Kur tas bija? Mutē vai? Tā, baits piektais levels un sings pirmais. Tas... Es domāju, šis ir daudz labāks, kaut vai te arī dzīvības dot. Mēs varēsim arī ar kādu sadziedāties, domāju. Tā. Šito mēs pārdosim un ieliksim vietā. Kas tev nepatīk? O, kā reiz piestāv? Vismaz man patīk. Vai tu nepiestāv? Mēs arī varam degunu to lielāku pašu uztaisīt. Krokodils mums būs. Krokodils gena. Tā arī būs viņš. Sauksim. Krokodils. Gema. Rakstīt nemāku. Jā.
Krokodils gemā. Gemā. Kas man ar to gemu ir? Nu, es nesaprotu pats. Jā. Cik mums paliek līdz nākošajai stadijai paskatīties un tad jau redzēs, ko mēs darīsim. Mums tur it kā medīt vairs tajā pusē vairs nav ko. Jādomā, kur iet. Jā, šito mēs jau 100 reizes, laikam esam redzējuši ar jums. Ā, vot kur viņi ir. Migrācija. Nu, es domāju, mēs emigrēsim, būsim imigranti uz jauno ligzdu un tur arī epizodi mēs beigsim. Kaut kādi FPS lagi no kurienes parādījušies. Pirmīt nebija. Es nezinu, kāpēc tā ir. Bet nu jā, dosimies. Kāpēc tā ir? Pagaidiet. Kāpēc tā notiek? Pat opti un menu lago. Kas notiek? Es nesaprotu. Labi, es domāju, šī arī mēs beigsim šodienas epizodi. Epizodi, jā. Mēs varam padansot, laikam, nē, nevaram padansot, bet mēs varam paliekāt. Un uzmest salto. Nemetīs salto? O, uzmeta salto. Jā, uz šī punktā arī mēs beigsim. Visiem čau!